Labvakar. Jaunais Tavenbrouleris ir klāts. Un šonadēļ ir katru gājienu. Ja tu zaudē vairāk kā 3 dzīvības, tad random minions paliek tavā pusē. Tas tāds loģisks, ka gribi zaudēt. Tikpat labi tev defings var atzīt. Un to instavin. Labi, tas nav instavin. No, ar ko mēs varētu uzspēlēt? Ko mēs varētu uzspēlēt? Klasiskais variants. Hunterītis. Paķersim Glebu Zuku. Paķersim Beartrap. Paķersim Arcane Shotus. King Eleku. Kainas. Animal Companion. Multishot, Killcam, Deadly Shot. Abas. Jā. Mums tikai 11 kārtas ir palikušas. Tūlīt izpētīsim, ko būtu izdevīgi. Tā mums ir viens. Mums nav nekā pirmajam gājienam. Vai kaut kas izdevīgs pirmajam gājienam? Vorgens. Paņemsim Vorgenu pirmajam gājienam. Vajag vairāk. More beasts, more beasts. More beasts. Tire wolves. Krīpas. Paķersim viņu. Tas ļoti early game based decks. Tagad paņemsim kaut ko late game. Jo mums ir ļoti daudz to dropu. Mums nav praktiski nekā late game. Iemetīsim šo. Vai Talstrider skaits bijis? Jā. Vai ne, no Mission Interest negribēs, bet Talstrider. Tas tāds. Sabal. Senš. Viņš ir kā. Ah, nu lūk. Šis bīstiņš. Es cenšos bazēties uz bīstiem. Ej, man Korkans nepatīk, bet vienu mēs paņemsim. For the finishing punch vienu šo. Droši vien šis deks galīgi nestrādās, bet nu, mēģināsim. Mēģināsim, kas no tā iznāks. Varbūt nemaz nebūs tik slikti. Varbūt beigās tas ir ļoti OP deks. Jo te pa lielam. Ja tu zaudē, tad tu dabū minions. Un ar šādu deku ir liela iespēja zaudēt. Tāpat laikā ir liela iespēja vienkārši norašot. Izņemā Warlockam. Warlocks bija jāņem. Tu tapu un tu aizēji mīnusā. Un tu no tā pelni. Es domāju, varētu atstāt visu. Jo tā kā turn. Man aiziet, kad mēģināt, kad tu dropiņu dabūt. Labi, nometīsim abas 4 dropas. Būtu labi vēl vienu 2 dropu dabūt. Nu lūk. Turn 1, turn 2. A nē, vai kā būtu? Man ir ļoti. Jā, grīti. Nu lūk, to mēs arī izvēlam. Kas būtu izdevīgāk? Haunted Creep pirmajā gājienā vai King Alex pirmajā gājienā? Haunted Creep. Brīdis, man liekas, ir slikts priekš šī. A, nē, brīdis ir. Es pat nezinu. Viņš sev hīlo, tad nenokļūst zaudētājos. Nu, ko mēs izvelkam? Mēs neko nedavānam. Nu, tas ir mūsu mīnus. Mēs esam vāji. Mums ir diezgan. Nebūtu slikti, ja būtu izvilcis tur Nordic Kraken kaut ko tādu. Un trešajā gājienā droši vien nemanā. Dark Cultist. Viņam nebija friendly minion. Mēs gribam tradot 2 pret 1. Paskatīsimies, ko mēs izvilksim no šiem. Tad arī izlemsim. Varbūt Hafers būs. Lieliski, Hafers iznāca tieši tad, kad to vajadzēja. Mums joprojām paliek abi šiem. Jā, protams, Holy nav. Nākošajā gājienā mums bīstam, bet viņš izmet Holy nav. Viņš man nošķiet šo un šo. Bet mums paliek 2-1-1 minion. Līdz ar to Holy nav mums no viens plus bīstam nocinē. Viņš zaudē un tāpēc viņš dabū random minion. Viņš dabū. Ļoti labi. Šādas spēles.
Tāpēc, kad ar šī minionu palīdzību viņš var, nu, ja viņam nav holino, viņš var tikt vaļā, nu, decent minioni. Nav viens board clear kārts, kas varētu viņu novākt. Šim tik domā. Shadow Madness. Kad viņam bija jēga no Shadow Madness? Wow! Tāda viņam bija jēga no Shadow Madness. Man nav jēga tērēt Animal Companion, jo viņš viņu nostīs. Talsredder mest arī nav jēga. To Hallmaster satvienot man nav jēga mest. Jaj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 
Jā, viņš man nostīs vienkārši. Un viņš būs atkal random minionu. Labi. Es nezinu, kā tagad varēja tā rīkot. Labi, ir jāmeķ šis, jo viņš, jā, jāmeķ šis, jo viņš man nevar nosist abas minions. Viņš var nosist tikai vienu. Redzēt, 4, 3. Go face. Ja viņam ir jā, jā, ja tikt vaļā no manu bordu, viņam ir jātērē ap. Lielīgs sorsis, labi, ka mums... Ā, viņš Battlecries jau droši vien neskaitās, bet, nu, tik un tā labi, ka man nav sevi daudz defretal minionu. Nu, man ir labāki minioni. Mind games. Oh, man! Nu, čelam ar Mind Games nospīdē. Nu, es viņu vietā tagad nedrīt neko. Es viņu vietā nedrīt neko. Nu, viņš grib tikt vaļā no manu minionu. Tā! Mēs Max no vēl nevar uztaisīt, kas ir ļoti slikti. Es tik toļā no viņa Lilix Horses, tā man ir 5 māna. Man nav laikā bīsta. Labi. Trapi šiem diviem, trapi šiem... Yes! Labi, man tukšs bords, viņam ir viens, bet es tiku vaļā no viņa krakena. Viņam veids, viņam dod decent minions. Par brīvu. Akanai soprīst. Tas patiesībā var nodrēt. Tas patiesībā var nodrēt. Jo viņš tagad mums, kā saka, vēl klāt. Un tas mums drīz mēs sāksim pelnīt minions par vēlti. Tā. Vajadzētu būt Allstrideru. Vēl laukā. Jā, es gribu. Man izvieg, ka ir izmest Knife Juggler Allstrideru. Jo viņam ir... Jādomā. Varbūt man izdosies nosist viņu viens. Nu, knife. Arī lā, nē, viņš tik un tā var vienkārši notreidoties tā. Nu, labi, tad jau redzēs. Jā, laikam Hunters te nav labs jau. Tev es varu norašot, bet tev nav īsta board clear. Oh, man. Viņš pirmkārt nokilo manu monstru. Lai kāds viņa boards pieauga. Nu, es viņa tā trade. Jā. Auč! Auč! Es pat nezinu. Vai tev vēl ir kāds izredzis? Skanģin haīna cendru raino? Vai man tas kaut ko dod? Vai man tas kaut ko dod? Man skaņķi haina. Vai es varu nosist kādu viņu minionu nosistot savu Thunderainu? Tur ir tā problēma, jo viena pats skaņķi haina man neko nedod. Nevaru. Mami. Tā
tāds Hero Power Thunder Rhino un tiek vaļā no viņa akmeņa soprīsta. Mēs ārā skriņķiņ, ka viņa būtu neizdevīgi, jo viņš vispirms nogalinātu viņu, teiksim, ar 2-2, vai 3-3, vai 2-5. Tagad mēs pelnīsim minions, ja mēs izdzīvosim. Mēs izdzīvojām. Un es dabūju... Mēslu. Pamēģināsim ar kādu citu heroju. Kādu, kuram būtu... Nezinu, kaut kāds bišķi vairāk iespējas. Gribas taču uzvariņu. Gribas taču uzvariņu. Nu, es nezinu, pamēģināsim ar... Pamēģināsim ar Warlocku. Jā, man Warlockam ir raņķīgs kārts. Bet... Jā, mēģināt. Soulfire'īši, paņemsim tonus, dark bombas. Es nezinu, cik man daudz zīmeni līdz ar to pagadam es dīmeni fairu neņemšu. Tā, corruption, mazliet vēl nē, overwhelming. No void caller. Tā, shadow bolt. Vai es gribu demon fuse? Es saku, man redzēt, cik maz dīmam. Labi, es paņemšu tos. Hellfire. Drain life. Succubus. Tā, es kaut ko no tās labs, es negribu samanīt portalu. Dimifē. Jām! Te man nebūs nekāda dieža daudz. Dimifē es neņemšu, man ir maz dīmeni, man nav jēga. Tā. Paķersim Vorgenu. Tā, paķersim Vorgenu. Viņš nomirs no Hellfire, līdz ar to nav jēga. Mudfeins, paķersim Fividegen, paķersim šo. Oi, nē, koboldus. Nē, vēl arī no vienas puses koboldus. Nu, nemaz tik slikti kā. Bet ne šeit. Tā, Mad Bombers. Nē, džagla. Šie, man atkal būs ļoti early game-iš. Deks. Droši vien kaut ko pārmainīšu tūlīt. Paņemsim brūti. Es nezinu, kaut ko izmetīšu. Chill Winds. Mums ir pilns jau deks. Es vēl gribēju mest pilota šredā. Es to kukas jāpaņem ārā. Izņemsim... Man ir ļoti daudz tūdropu. Tā... Labi, izņemsim drain lives. Izņemsim drain lives. Paņemsim šrederu. Vēl dažas kārtas, kuras varētu paņemsim sendžinu. Aha, man atkal vairs nav. Bet ko es vēl varētu gribēt? Es varētu gribēt kaut ko Big Punch. Tas ir Venture Co. Mercenary. Tad arī mēģināsim. Labi, ko mēs metam laukām? Nu, dar Hellfire es gribu paturēt. Nē, Rubien Egg, jo sīnes tiek pie 4-4. Izmēsim Voidwalker. Viņi jau tā paņemsim vienu Venture Co. Un... Ogri. Tas būs mums Big Punch. Pamēģināsim ar šo deku. Varbūt šis deks ies labāk. Gaži, ar šo deku man ir iespēja lielāka, kad es būšu tas, kas dabūs bonus minions. Un, nu, mēs redzējām, kad... Viņš dabūja situationally good minions. For. Tas tavern brawl. Viņš dabūja minions, kas ir labi. Priekš... Kā to pasaka? Situācijām, kur tu nevar izmetot Battlecry. Viņš dabūja tāds, kam nav Battlecry, kam ir citas lietas. Lūk, mēs arī dabūjam pretī Julito, kas arī ir Warlocks. Tātad mēs zaudēsim. Jumans Warlocks ir draņķīgs. Tā. Last time, Mad Bomber. Esam Fairy Dragon. Metam prom Chill Windu. Ja man vajag turn 3. Nu, mums ir diezgan plaša izvēle. Skatīsimies, ko viņš darīs savu pirmajā turnā.
Es domāju, ka mēs varētu pirmajā turnā Mad Bomber, otrajā turnā Direwolf Alpha, trešajā Fairy Dragon. Un tad Coin. Ah, man vairs Coin nebūs. Es tam mūžu. Tapot varēs. Skatāmies vispār, ko viņš dara. Mēs nevaram veikt tādas gājienas, vispār nedomājot par to, ko darīs mūsu jaukais pretinieks. Jo jebkurai stratēģijai, ja viņi to no Uber OP dex, kāds mums nav, ir jāstāsta arī uz pretinieka iespējām. Labi. Mad Bomber. Šis bija tas gadījums, kad es cerēju, ka visas trīs bumbas trāpīs mani, kā tas dažreiz notiek, bet tā nenotika. Un labi, ka visas trīs netrāpīja arī viņam, ja tas būtu galīgi slikti. Viņš tika pieminēts pa brīvu. Un tad mēs atkal būsim aperdoks. Nu, jau mēs esam trīs dzīves priekšā, bet viņam nekā nav laukā. Tā, kas būtu izdevīgāk? Jāreķinās ar Hellfire. Varbūt tapot vienkārši? Nē, mēs taposim vai trešajā vai ceturtajā turnā, kad mums vienkārši pagaidām nav option tam turnam. Pagaidām mēs mēģināsim rush him down. Es zinu, ka tad viņš dabū minionu. Cerēsim, ka tas minions nebūs nekas decent. Tas ir Raging Worgen. Tas ir vissliktākais šajā situācijā, ko viņš varēja dabūt. Viņš ir Raging Worgen. Nu, ja, protams, es līdz tam nespēju nosist viņu. Vienkārši. Šis, viņš ir Raging Worgen, vien novākt abas mans minions. A, viņš viņu dabūja par velti. Tas ir sliktākais, kas varēja notikt. Viņu jau buffos tūlīt. Un tas gan būtu muļķīgi, ja viņš viņu buffotu. Sakibas. Tas arī nav labi, jo nav ko likt pretī. Es nevaru nosist viņus abus. Es negribu tērēt Soulfire. Man ir pretty good cards. Man šeit ir pretty good cards. Labi, Dark Bomb. Viņš var nosist abus minions. Šajā gadījumā man paliek minioni. Minions. Nu, šis gan man nebiedē. Viņš neiegūs viņu battle cry, un viņš arī nevar nosist manu 2-2. Līdz ar to šoreiz es esmu apmierināts ar to, kā aizvērtās tā situācija. Demon Fire. Nu, tērē Demon Fire pret Direwolf Alpha. Labi. Tā vēl divi tapos. Drīz tu iekļūsi tajā zonā, kur kļūst bīstami tapot. Man vēl jāatcerās, mums ir divi Soulfire-īši. Kas, protams, ir viens otru izmest. Tā. Es tapošu, es gribu pietaupīt, jo drīz var būt Hellfires. Drīz var būt Hellfires. Nu, šis man nesatrauc. Mums Battlecry minion ir diezgan maz. Mums Battlecry minion ir diezgan maz. Te drīzāk varētu viņam tādu būt. Vai Warlockam? Nē, Warlockam vairāk bija cita tipa minion. Tā kā. Nezinu, kā pateikt. Labi, tad jau redzēs. Nākošā gājienā visdrīzākais Venture Call. Ooh, there comes Hellfire. Maggot. There comes a Hellfire, I think. Tā vai man ir izdevīgi mēst Venture Call Mercenary. Es varētu Hellfire rot, bet tas priekš manis ir absolūti neizdevīgi, tāpēc es metu Venture Call Mercenary. Nākošā gājienā tad vai Nogra vai Haunted Creeper. Kāpēc es metu viņu? Tāpēc, kad viņam ir jāiztērē divi savu minionu un Hellfires, lai viņu nogalinātu. Un spriežo pēc visu viņš tieši to arī padarīs. Spriežo pēc visu viņš to arī darīs. Nekas. Mums arī ir Hellfire. Mums ir Soulfire. Echoing Ooze. Viņš viņu buffos? Ar Power Over.
Sniper Protector, Zinam, es to kombo. Bet man ir līdzekļi pret viņu. Sorry, vecīt. Te viņš kļūdījās. Te viņš kļūdījās. Es to jums izskaidrošu kāpēc. Es nevarēju iedomāties, ka man pašam rokā ir Hellfire. Ne, īstenībā tā kā es esmu šitais ten... Kā viņu sauc? Tā kā es esmu... Warlocks. Viņš varēja to iedomāties. Bet viņš neiedomājas. Ja viņš būtu iesis ar šo, es pazaudētu savu minionu, bet tagad viņu nezaudēju. Tagad es tiek vaļā no visiem viņu minioniem. Viņš dabūtu par brīvu 4-4. Es netērēju corruption uz viņu. Es life tap. And go face. Ir maza iespēja, ka viņš dabūs minionu, kas viņu ir izglābt. Kas tas tāds? If you're holding a dragon, gain plus 1 and taunt. Yes, vēl viens gadījums, kad battle cries. Viņam būtu vajadzīgs, bet nepalīdz. Summoning portals. Junky. Tas, ka viņš šito dabūja, man nepatīk. Mēs jau bijām tur uzvarēju, bet nu labi, viņam ir 3-3, viņš 4-0-4, tas man sēši nesatrūs. Shadow Bolt, es gribu kaut ko Shadow Bolt, diez vai. Es domāju, ka ir jāmet to Grabroots un Chillwinds. Kāpēc viņi, tāpēc, nu, viņi var nosēst jau kuru no viņu minioniem, un viņi var arī pietiekami ātri viņu nodauzīt, un viņi ir imūni pret Hellfire. Lūk, vēl viens gadījums, nu, viņi par ļaunu tie 3 Hells nenākt. Jāatcerās, mums vēl ir Soulfire. Tikās ļoti riebīgs minions. Mums ir Corruption un Shadow Bolt. Tas ir Haunted Creep un mums ir Life Taps. Tvaidam visās tīri politīvi. Viņš ir izlēms traidot. Bet tāds sirds nesanāk. Viņš iegrūda manā čilvindā 3 kārtas. Nu labi, vienu viņš atgūna un nu, 2 kārtas. Redz gadījums, kad kādam nodar Mortal Coil. Bet viņš tērē savu laiku. Oj. Tas gan nav labi. Te būs jāpadomā. Succubus. Viņš pazaudē Hellfire. Kas viņam ir labi, jo viņš tā nosas lielāko daļu savu minionu. Un tad ir mazliet jāpadomā. Tā. Pirmkārt mēs kraptosim šito maitas gabalu. Otrkārt. Es zinu, ka tas ir neiedzība, bet jātiek no viņu vēdā. Tālāk. Es esmu atstāt savu rokā, tikai Soulfires. Es nevaru izpēlēt Succubus. Shit. Es nevaru izpēlēt Succubus. Nu, nekas. Nāp, izpēlēsim Succubus. Pazadīsim vienu Soulfirem. Tas nekas. Un let's go face. Viņš tagad mēģinās izspiest maksimumu no savu tā tur. Mums ir vajadzīgs atrast. Tad tu redzēsim, kā viņš treidos. Vai viņš vispār treidos. Fuck this shit! Jā, piepildi savu bordu. Piepildi savu bordu, lai tev nekas nespalnojas. Taču.
Oh, shit. Tas varētu radīt problēmas. Tas varētu radīt pat ļoti liels problēmas. Viņš jau šim domā mēģināt man rašot vai treidot. Go face and go face, man teikt. Galīgi nav labi. Tā, okei. Okay. Pēc laika tikai 2 damage. Viņam lokais 7, 9 damage. Pēc laika viņam ir lethal. Tātad tas ir skaits, ka šo mēs gribam novākt. Life tap. It's a bit risky. So not. Nē, uz risku. Netapošu. Pine-size summoner. Nē, tas neko nemaina pavēlam. Viņš var radīt jau kur monstru. Ā, nu tur daži no tiem giantiem viņš nevarēs radīt. Ā, nē, viņam tas ir summoning portal. Nerubiānis. Nu. Un tagad daudz ko izšķirs tas, vai viņš riskēs tapot vai neriskēs. Viņš apzinās, ka tagad man ir līta. Un tāpēc viņš trēdu iekšā. Nu, ko mēs izvelkam? Lūdzu kaut ko dīsē. Atvienotu, shit! That's bad, really, really, really bad. Jo viņš noteikti trēdo savu divainu šildu. Jā, tagad viņam ir līta. Tad viņam ir līta. Man ir tikai viens atak. Žeši vien domā, nē, viņš nelaif tak pos. Rubi, nē, mums ir jāriskē. I need hellfire. I didn't get this hellfire. Un es nevar arī dabūt sevi zem viņu. Mēģināsim vēlreiz ar Warlocku. Var nostrādāt. Tā kā mums ir daudz, tajam divi opcija. Es vien daudz, kas būs atkrīts arī no tā, ko viņš būs darījis. Tā pagaidām nedara neko. Tad mēs varam atļauties izmest nerubijāni. Man neuzbrūkt, viņš zina. Lieliski. Organs into life tap. Nākošajā gājienā. Go face, mad bomber. Droši vien. Nā, tad es iču vienu organu novākt. Teacher. Darīsim pēcam vienkārši. Nā, es nevaru nosist. Es negribu, viņš pelna tos viens viens štrontus. Ja bez grību. Es pat esmu nezinu. Es tieši godīgi, es nezinu, vai es to gribu. Vai negribu. Labi, riskēsim Mad Bomber, bet tu vispirms. First kill. Pēc tā. Nu, davai! Trap, trap, trap. Viens. Nu, kāpēc tu trāpīji Vorgenā? Nu, kāpēc tu trāpīji Vorgenā? Vēl viens. Dabūsim vismaz no viņa laukā minion. Tieši tā, dabūsim laukā minion.
Tiešām man dos 4-4. Viņš taču man dod 4-4. Tāpēc viņš nāk megainā, nu viņi varēs tikt. Wow. Wow. Cišāk es nezinu Hellfire. A, kāpēc es nedabūju minion? Man 3 health mazāk nekā viņam. Nezinu. Neko nesaprotu. Varbūt jābūt 3. Tā kā 4. Nezinu. Man nav jāglikt darbu falfu. Tad es varu izlikt vēl vienu fenkrību. Lai taisiņu problēmas mazējuši truntiņu. Protams, ieņemu Fan of Knives vai kaut kas tam līdzīgs. Tas nebūs īpaši liela problēma. Vādzot šreģis. Viņš vienkārši go face. Man ļoti nodarā šobrīd Hellfire. Ļoti. Nopietni. Nopietni. Un es zabētu to, ko man vajadzēja. Tā, Hellfires nogalma visu viņam, ja? Jep. Then go face. Go face. Hellfire! Un viņš dabū mana rate. Tas ir dzīvības plāks. Tas galīgi nav labi. Bet tas ir 26. 5. Visiem 6 man tādā gadījumā. Neko neatsprotu. Ah, viņš pa vienu man dārgāks palika. Pareiz, pareiz. Vai es vēl vienu Hellfire? Diez vai man 15 dzīvības. Toties es varētu gribēt Darewolf Alpha. Jā, Darewolf Alpha gan būtu izdevīgs. Oj, misplais. Riskēsim. Tāpēc te krāpšana, tas nebūs tākais variants. Tēc jāskatās, vai viņam ir opcijas, kā tikt vaļā no mana borda. Es nerīgi spēlēt Hellfire, jo tu esi pats tiek vaļā no savu borda. Emperor Tourism, that's bad. That's bad for me. That's not good for me. Tā. No kā es gribu tikt vaļā? Pirmkārt, tas var uzbūt ar šo. Otrkārt, tas var nozīt ar šo. Man noņi nav jēgas. Treškārt, tas uzmet, kas man būtu izdīgāks. Šis vai venčiškovs? Dumgārts. Tas neietekmē manus. Nu ko, vai viņš uz... Nē, protams, viņam varbūt arī asasinēt rokām. Maligos! Sinister Strike. Preparation. Oh my god! Es zinu, ka 3 zaudēm, bet par to arī beigsim. Tas ir vienkārši tik nepatīkam zaudēt 3 reizes vēl gārtas down roll. Un tiksimies atkal nākamies, taču es neatstāšu no kādu peka. Es jums piemetīšu vienu vecu kādu peku, kas ir bijis vecā down roll, kur paši es nenofilmēju. Uzredzi! Un te jums kādu peks no pagātnes.
Tad šis ir kartes no pēdējā Tavern Brawl'a. Nu, es viņu izspēlēju, izmēģināju, kamēr nefilmēju, taču kartu es nofilmēju. Un, kā redzam, beidzot Legendary. Bet, nu, paskatīsimies. Noble Sacrifice. Var noderēt. Blood Raider. Patoloģija. Patoloģija. Mass of Disguise. Man liekas, ka laba kārs. Nu, 4-4-4 jau ir diezgan stabili. Nu, un ja tu var iedot minionam stāls, tas arī nodara. Un kas tad ir Legendary? Wow! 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 My first Legendary. Ja neskaita maiksna. It's Archmage Antonidas. Priekš gaming deckiem izcili. Priekš manā mage decka. Tīri okej. Okay. Paldies!